Vakar tika uzsākta pakāpeniska biļešu tirdzniecības dziesmu un deju svētku pasākumiem. Pirmajā stundā nopirkt jau gandrīz puse no pieejamām biļetēm, tā informē Nacionāla kultūras centra pārstāvji. Šorīt mēs esam sazinājušies ar svētku izpilddirektoru Dainu Markovu, lai uzzinātu vairāk par cilvēku interesi un šonadēļ vēl plānotajiem biļešu tirdzniecības soļiem. Labrīt, Daina! Labrīt! Labrīt! Interesi, acīm redzot, kā jau prognozēts, bija liela, bet tad tos svaigos datus varbūt šā rīta griezumā jūs varat iedot. Tad viss ir pa sauso izpirkts? Kā tad beidzās diena? Jā, labrīt. Nu, pirmām kārtām mēs esam tiešām priecīgi, ka vakar mūs nevajājies tehniskas problēmas un ka skatītāju interese bija tiešām liela. Šobrīd es varētu teikt tā, ka ir izpārdoti gandrīz visi tie koncerti, kuriem bija pieejamas sēdvietas. Tātad tie ir gan kokļu mūzikas koncerti, gan putēju orķestra koncerts Lielajā ģildē, gan lokāls simfoniskās mūzikas koncerts Latvijas Nacionālajā operā, gan arī garīgās mūzikas Rīgas domā, koncerts Rīgas domā. Tā kā šie koncerti šobrīd vēl ir pieejams biļetes uz vokālo ansambļu koncertiem, kas ir Hanzas Peronā, tātad uz koncertiem skaņu portreti vokālo ansambļu mūzikas koncertiem un arī uz bērnu mūzikas koncertiem. Ir pieejams arī uz tātad šo te vienu tribīni, kas ir gājiena tribīne. Viena tribīne, tātad atceramies nevis visa iela, bet viena tribīne. Tur ir iespējams iegādāties biļetes un ir iespējams arī šobrīd vēl iegādāties biļetes uz stāvu koncertiem, kur tātad bez fiksētas sēdvietas. Nu, tas atzīm redzot, ir tiešām jāskatās, ja pēc savas intereses cilvēks iet biļešu paradīzē un redz, ka vēl kaut kas pieejams, tad to, kas ir atvērts, to arī var pirkt, bet noteikti ir vērts vēlreiz atgādināt, ka šī iezīmējas reize ar pakāpenisku biļešu piedāvāšanu. Tāpēc, ja mēs runājam par sausu izpirkšanu vai vēl knapu pieejamību, runa vēl galīgi nav par deju un dziesmu svētku lielajiem pasākumiem. Vai jūs teikt, ka šis modelis jau sāk sevi attaisnot, ka pakāpeniska laišana, biļešu laišana tirgu ir tāda krietni arī sistēmas atslogojoša un cilvēkiem? Jā, nu es teicu, ka šobrīd jā, man tas tā šķiet. Pagaidīsim, protams, trešdienu un piekdienu un skatīsimies, kā mums tur ies, bet visas indikācijas rāda, ka nevajadzētu būt nekādām tehniskām problēmām. Jā, nu rītā tad sāks tirgot biļetes uz deju lielizvadumiem, piekdienu uz dziesmu, svētku lielkoncertiem, kas noteikti ir vislielākā interese ļoti daudziem cilvēkiem, arī daudz lielāks biļešu apjoms. Kas būtu būtiskākais, kas jāņem vērā biļešu pircējiem? Tātad būtiskākais jāņem vērā, ka nav nozīmes ierasties biļešu paradīzes tātad šajā internetu veikalā daudz agrāk, jo biļešu tātad šī uzskaitšas algoritms tiks piešķirts faktiski tikai īspirms pirms desmitiem. Tā kā var mēs birklīt pirms tam var būt, bet tad izveidosies šī elektroniskā rinda, kuri tātad rindas numurs tiek piešķirts pēc algoritmu, kā jau mēs vakar to redzējām un kā arī daudz to vakar redzējām, kā arī jūs parādījāt savā ziņu sižetā, kā tas notiek. Un tieši tāpat arī notiks rīt, un tieši tāpat notiks arī parīt, ka, teiksim, ieejot šajā profilā, jums tiks piešķirt šis kārtas numurs, un jūs redzēsiet savu rindas numuru, un gaidīsiet, jūs parādīsies arī tas prognozējumais gaidīšanas laiks, un tad jūs gaidīsiet to savu rindas numuru. Vakar bija tā, ka šis prognozētais gaidīšanas laiks bija ilgāks, bet realitātē viņš bija īsāks. Tā kā mēs ceram, ka līdzīgi varētu būt arī rīt un parīt, bet tā kā apjoms ir objektīvi daudz lielāks, tad arī tas rindas garums tomēr varētu būt arī garums.